kaķi ir? Ideja. Super. Pīkstuli piefiksēji? Kodā? Pīkstuli piefiksēji? Jā. Super. Ir labs? Ideja. Ņem šito, ņem šito. Aha. Var man to filmēt. Jā, operators. Jā, super. Super, vienkārši ideāli. Es it kā centos, kā tu atveries vaļā, bet man jau augstums arī nebija, tu baigi, es to teicu, augstu atveries. Superīgi, ideāli.